Piesaistot gandrīz 2 miljonus eiro, Lūdzes novadā izbūvēta un nodota eksploatācijā jauna saules elektrostacija ar 2,8 megavatu jaudu. Tā ir viena no kopumā 8 saules elektrostacijām, ko tuvākajā nākotnē iecerēs izbūvēt Latvijas investīciju uzņēmums, lai stiprinātu valsts enerģētisko neatkarību. Stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Saules elektrostacija tieši piebraukšanas Zilupē tapusi nepilna gada laikā. Vietā, kur agrāk bija aizaugusi pļava, tagad uzstādīti 5000 saules paneļu. Šī elektrība, kas šeit tiek saražota, viņa tad iet tālāk uz apakšstaciju, ja, kur viņa tālāk tiek izdalīta. Un tas bija viens no galvenajiem faktoriem tajā laikā, kad mēs šo te jaudu, ja vietu meklējām, ja, tad Zilupes apakšstacija bija viena no tām, kur bija šī te brīvā jauda pieejama. Iecerēts, ka Zilupes saules elektrostacija gadā saražos ap 3000 megavatstundas elektrības. Pēc ekspertu aplēsēm tas ir pietiekami, lai ar elektrību apgādātu aptuveni 1300 mājsaimniecības. Lai gan pirmie te saražoto elektrību patērēs zilupieši, ieguvē ir visi Latvijas iedzīvotāji. Mēs jau faktiski jau esam liecinieki šim saules parku bumam, ja, kaut vai skatoties pagājušajās nedēļas svētdienā, ja, ka faktiski visu dienu gan arī izvēbīja saules enerģija un faktiski cena jau bija jau nulle un pat dažbrīd mīnusā. Ja ne šogad, tad nākošgad saulainās dienās mēs noteikti varēsim jau paši sev nodrošināt ar saules enerģiju nepieciešamo jaudi. Turklāt tas esot būtisks solis, lai stiprinātu Latvijas enerģētisko neatkarību. Viens, ka mums vasarā HES nav, mums iztrūkst ūdens Daugavā, lai ražotu elektrību, tad mums ir vai nu jāimportē. Un otrs ir, mēs redzam, kas notiek Ukrainā. Mēs redzam, cik vecā padomju centralizētā energo sistēma, kas ir tik centralizēta, arī Latvijā tāda ir. Viņi būvēt uz padomu bāzes. Ja viņu ja uzlaiž gaisā raķete un centrālo šo sistēmu izlaiž no ierindas, visiem nav elektrība. Un šis ir simboliski signāls šeit pat robežai. Krievijai, ka mēs esam gatavi atteikties no šīs padomju savienības sistēmas un pieslēgties Eiropas sistēmai. Mums ir šī desinkronizācija jāveic. Uzņēmuma sadales tīkli valdes priekšsēdētājs atklāja, ka ikdienu elektrotīklam tiek pieslēgtas 5 līdz 10 dažādu jaudu saules paneļu sistēmas. Vēl virkne saules paneļu parku ir izbūves stadijā. Tā rezultātā tuvākajā nākotnē iezīmējas izaicinājums, kā un kur uzglabāt atjaunīgo enerģiju. Mūsu izsniegtās atļaujas ir tieši tik daudz, cik mūsu sadales tīkli spēja paņemt pretim, un tur nevajadzētu būt problēmām. Cits stāsts ir, kur mēs to elektroenerģiju varam patērēt, novirzīt, vai mēs viņu varam eksportēt un kļūt par enerģijas eksportētāju valsti. Līdztekus Zilupei Latvijas investīciju uzņēmums plāno izveidot vēl 7 jaunas saules elektrostacijas. Tostarp Valmieras, Rūjienas, Inčukalna, Kokneses, Carnikavas, Cēs un Daugavpils apkārtnē, kopumā ieguldot aptuveni 50 miljonus eiro. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.